Jauns mācību gads sācies arī latviešu skoliņās visā pasaulē. Tūkstošiem latviešu bērnu, kas dzīvo ārpus Latvijas, savā brīvajā laikā dodas mācīties, rotaļāties un sarunāties latviski. Šādu skolu darbību un tādu pasaulē ir vairāki desmiti nodrošina entuziasti, kuru galvenā alga par paveikto ir paldies no bērniem un vecākiem. Ko šādās skolās māca un ko to uzturēšana realitātē prasa no skolu veidotājiem, skaidro latviešu kom žurnāliste Līva Karlsone. Kas tur nāk? Markus nāk. Vai tā būtu Parīze Francijā, Edinburga Skotijā, Helsinki Somijā vai Veile Dānijā, jauns mācību gads diasporas skolās tiek sagaidīts ar smaidiem un svētku noskaņu. Lai arī kopš pandēmijas bērnu skaits latviešu skoliņās ir rucis, četrās mūsu uzrunātajās tas pēdējos gados nostabilizējies. Ar lielajiem bērniem, jo īpaši mēs pievēršam uzmanību latviešu valodas gramatikai, vēsturei, geogrāfijai, mācāmies Latvijas karti un Latvijas atrašanās vietu pasaulē. Un arī ģimenes savā starpā sadraudzēs, tas ir pats brīnišķīgākais, jo tas nozīmē, ja vecāki sadraudzē savā starpā, tas nozīmē, ka visi satieks arī ne tikai skolas koridorī vienreiz nedēļā, bet arī kādās dzimšanas dienas ballītēs. Jā, vai ģimeņu sestdienās, ko mēs šad tad noorganizējam. Centrālais iemesls, kāpēc mērot ceļu uz latviešu skoliņu visiem vecākiem ir viens. Rasmus ir piedzimis Somijā, mans dēls. Viņam drīz paliks 3 gadi, nu, un es ļoti cenšos un gribu, lai viņam ir saskarsme ar latviešiem, ar latviešu kultūru, latviešu ģimenēm, latviešu tradīcijām, lai viņš dzird latviešu valodu, lai viņš runā tajā. Mēs sākām vest meitiņu uz latviešu skoliņu, tāpēc, kad kaut kā sanāca tā, ka viņai latviešu valodu nepieķēra uzreiz un gribējās, protams, lai viņi iemācās latviešu valodu. Arī bērni novērtē valodas nozīmi. Taču lielākoties viņu prioritāšu sarakstā ir citas lietas. Man visu, ko nevarēja, taisīt pastelīnus. Taisīt pastelīnus. Un ko tev patīk visvairāk skoliņā darīt? Mācīties. Man visvairāk patīk spēlēties un satikt jaunus draugus. Es gribētu spēlēt futbolu. Jā, un viņš dažreiz saka, prasa mums, vai es esmu Dānis? Ja viņš ir dzimis Dānijā, mēs sakam, nē. Tu esi latvietis. Un šeit to vislabāk var arī uzturēt. Šāda latviskuma saliņa uzturēšana ikdienā balstās uz milzu entuziasmu. Latvijas valsts finansējums pastāv, taču tas nav ļoti liels. Šogad pieejami 157 tūkstoši eiro, ko savā starpā sadalīja 66 skolas visā pasaulē. Atbalsta lielums konkrētai skolai atkarīgs no skolēnu skaita un nodarbību biežuma un svārstās no 100 eiro līdz dažiem tūkstošiem eiro visam mācību gadam. Šo naudu galvenokārt apēda telpu īre un apdrošināšana. Daļa finansējuma paredzēta mācību materiāliem, taču absolūts vairākums skolotāju strādā brīvprātīgi. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka mums ir skolotāji, kas ir brīvprātīgi griboši darboties ar mūsu bērniem un iedot to mantojumu, kas ir viņiem, padod atkal tālāk mūsu bērniem, jo tajā ikdienā Dānijā nevienmēr sanāk nodot visu, ko varbūt latviešu bērni Latvijā saņem. Jaunus brīvprātīgos atrast ir grūti. Jārūpējas, lai esošie neizdeg un neveidojas rutīna. Anda Auziņa, kura vairākus gadus skolu Parīzē uzturēja viena pati, godīgi atzīst, ka nevar atļauties tik daudz sava laika veltīt brīvprātīgam darbam. Tāpēc daļa no vecāku līdzmaksājuma novirzīta kaut nelielam atalgojumam par padarīto. Tas nav tikai skola, tās, kas veido skolas dzīvi, bet tie visi iesaistīti, tie ir gan bērni, gan viņu vecāki, vecvecāki, skolotāji. Mēs kopā veidojam bērnu latviskumu. Citur, piemēram, Dānijā, kur darbojas lielāka brīvprātīgo komanda, no vecākiem dalības maksu neprasa. Jo tāpat mums ir daudz ģimenes, kas mēro ārkārtīgi liels ceļa gabals, lai būtu ar mums šajās tikšanās reizēs. Un turpat vai 200 km vienā virzienā brauc, un lai piedalītos, un tur jā, nevar būt runa, manuprāt, vēl kaut kādu līdzfinansējumu maksāt par to.
Lai kā katra no skolām nodrošinātu savu darbību un pārvarētu izaicinājumus, redzams, ka to pastāvēšana diasporā ir ģimeņu pieprasīta un novērtēta. Līva Karlsone, Latviešu.com sadarbībā ar diasporas reportieriem speciāli Latvijas televīzijai.